Liepājas pašvaldībai pieder aptuveni 15 000 hektāru mežu. Šajā teritorijā nolemts izcirst bojātus, aizlūzušus, kā arī invazīvu sugu kokus. Šādu kopšanas cirti pēc komunālās pārvaldes skaidrojuma palīdz saglabāt jūras krasta kāpām raksturīgo ainavu. Tomēr iedzīvotājus šie darbi uztrauc. Zvanījām uz domu par tiem kokiem. Viņi bija pārsteigti, ka pēc 15. aprīļa vēl zādīja kokus, ka putni liks domu. Tagad vakar vēl zādīja šeit, uz lielos lapkokus. Un tur ir viss priedzi zādīja ārā jaunās. Es domāju, ka tas tikai ir normāli, kad izcērt putni atradīs, kur liks dot arī citur. Komunālā pārvalde norāda, ka katrs koks pirms ciršanas tiek rūpīgi izvērtēts, kā arī iegūts ciršanas apliecinājums no valsts meža dienesta. Bija nepieciešama kopšanas cirte, ņemot vērā arī dabas aizsardzības pārvaldes un citu speciālistu atzinumu, kā piekrastes mežā ir jābūt, varētu teikt, mazliet citādākam biotopam nekā sakarā ar tiem krūmājiem, kas šeit ir ieauguši. Ministru kabineta noteikumi paredz, ka no 15. aprīļa līdz 30. jūnijam ir aizliegts cirst kokus pilsētā un apdzīvotu vietu teritorijās. Arī dabas aizsardzības prasības nosaka to, ka jaunaudzēs, lai saudzētu liksdojošos putnus, ciršanas darbi šajā laikā ir aizliegti. Komunālā pārvalde uzskata, ka šie noteikumi neatiecas uz pašvaldības mežu. Nav valstī spēkā esošajos normatīvos, ka šīs putnu saudzēšanas laiks būtu jāievēro, beidzot šos kopšanas cirtas darbus mežā, noslēgts līgums, ievērtēt visi nosacījumi, un te nebūtu iemesla atbilstoši normatīviem par to pārdzīvot vai pārmest mums. Ornitologs Viesturs Ķerrus atzīst, ka šobrīd noteikumi tiešām ir tālu no tā, lai sargātu dabu. Ja mēs gribam saglabāt dabu, mēs nevaram skatīties tikai uz to minimumu, ko prasa noteikumi, jo putnu ligzdas jau tur ir šai laikā neatkarīgi no noteikumiem. Šobrīd ir pats aktīvākais putnu ligzdošanas laiks, un koku ciršana nav vēlama, jo izposta pie jūras teritorijā izplatīto žubīšu un citu putnu ligzdas, kā arī traucē dažādām pūču sugām, kas ir jūtīgas pret troksni. Varbūt, ja to izdarītu ziemā, kad putni neligzdo, tas lielu kaitējumu putniem nenodarīt. Ciršana noslēgšoties jūnijā un tiks iegūti 265 kubikmetri koksnes. Uzņēmējs, kas veica darbus, izvēlēts izsoles kārtībā un samaksājas vietvarai aptuveni 23 000 eiro par tiesībām cirta pašvaldības mežā. Ānaudari, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.